Labrīt, tik tiešām dienas kļūst arvien garākas, rīti arī gaišāki, un šodien svinam pavasara pirmo dienu, pavasara saulgriežus. Es šobrīd atrodos Lucavas salā, pēc brīža arī aprunāšos, un jūs uzzināsiet, kādas pavasara saulgriežu tradīcijas te tiek turētas godā, bet arī citvieta Latvijā dažādās vietās tiek modināta saulīte un svinēti pavasara saulgrieži. Par laikapstākļiem runājot, tad šorīt mākoņu visai daudz nokriešņu nav un gaisa temperatūra svārstās no 0 līdz plus 1, plus 3 grādiem. Diena lielākoties būs mākoņaina, vien brīžiem saulīte izlauzīsies caur biezo mākoņu segu. Turklāt ik pa laikam ir gaidām arī nokriešņi gan lietus veidā valsts austrumos, lietum var pievienoties arī slapš sniegs. Un dienā gaisa temperatūra būs no plus 4 līdz plus 6, vien vietām līdz plus 8, plus 9 grādiem. Rīgā šobrīd bieza mākoņu segu. Saulīte ir aizslēpusies un vēl iespējams nav pamodusies pavasara cēlienam, bet dienas gaitā prognozes liecina, ka brīžiem debesis Rīgā skaidrosies un arī kāds saules stars izlauzīsies caur biezai mākoņu segai. Šobrīd Rīgā gaisa temperatūra plus 1 grāds dienā līdz plus 3, plus 4 grādiem.